Mūsdienās viens no efektīvākajiem strīdu risināšanas veidiem tiek uzskatīts dialogs, saruna ar mērķi pusēm, kas ir nonākuši konflikta situācijā, rast kompromisu vai ideālā gadījumā konsensu. Un, lai šādā veidā atrisinātu ģimenēs radušos strīdus, ļoti noderīgs resurss ir mediācija. Mediācija ir brīvprātīgs uz sadarbību vērsts sarunu process, kurā puses, tātad tie, kas savā starpā nevar paši saviem spēkiem vienoties, meklē savstarpēji pieņemamu vienošanos ar mediātoru kā starpnieku atbalstu un palīdzību. Ģimenes mediācija tad attiecīgi ir tādu strīdu risināšana, kurā domstarpības ir radušās par ar jebkādiem ar ģimenes dzīvi saistītiem jautājumiem. Tie var būt ļoti daudz un dažādi jautājumi, izņemot tie, kuru atrisināšanā ir nepieciešams, mēs sakam, mediātoru kāda juridiska fakta atzīšana vai apstiprināšana, kur tad mēs bez tiesas spriedumu iztikt nevaram. Bet visos citos gadījumos mediācija var tikt izmantota vismaz kā pirmais solis. Un šeit mēs nonākam pie tiem principiem, kas mediāciju padara tik efektīvu. Tātad pats pirmais ir brīvprātības princips. Tas nozīmē, ka nevienu nekādos apstākļos nevar piespiest piedalīties mediācijā. Brīvprātība attiecas arī uz mediātoru izvēli. Puses pašas izvēlas savu mediātoru. Brīvprātība lielā mērā attiecas arī uz pušu pieņemto lēmumu. Tātad puses pašas pieņem lēmumu par to, kas būs labākais risinājums. Mediātors atbalsta ceļā uz šī lēmuma pieņemšanu. Brīvprātības princips attiecas arī uz iespēju pārtraukt mediāciju. Nākamais ļoti būtiskais princips ir mediātora neutralitāte. Tā pamatā attiecas uz mediātoru. Tātad mediātors nav ieinteresēts nevienas puses ne pozīcijā, ne interesēs, ne vajadzībās, jo lēmums un risinājums attieksies uz pusēm. Mediātors neko no risinājuma, kas tiek panākts mediācijas ceļā, neiegūst. Tāpēc viņam nav tiešas ieinteresētības tajā, un viņa uzdevums arī ir palikt neitrālam. Nākamais princips ir konfidencialitātes princips. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka jau no pirmā kontakta ar mediātoru, to, ko puses stāsta mediātoram, tā ir informācija, kuru mediātors nevienam citam neizpauž. Noslēdzošais princips ir sadarbības princips, kurš ir ļoti cieši saistīts arī ar pašnoteikšanās principu. Un sadarbības princips nozīmē to, ka mediācijā mēs kā puses, kuras ir nonākušas nesaskaņās, nevis mēģinām viens otru uzvarēt un pārliecināt par savu taisnību, bet mēs cenšamies sadarboties. Tas nozīmē, ka ar mediātoru atbalstu mēs cenšamies risināt to problēmu, kas mums ir kopīga. Mediācija ļauj atjaunot komunikāciju, mediācija ļauj piedzīvot pieredzi, kā ir tad, kad mēs cieņpilni sarunājamies viens ar otru. Jo mediātors palīdz notikt tai cieņpilnajai sarunai. Un, lai mediāciju padarītu pieejamāku ģimenēm, vecākiem, vecvecākiem, bērniem, lieliem bērniem, pieaugušiem bērniem, kā netiešajiem mediācijas dalībniekiem, liela loma ir arī mediācijas ieteicējiem. Tātad, kas iesaka pamēģināt mediāciju kā strīda risināšanas veidu? Un šeit sociālais darbinieks var būt ļoti labs resurss gan ģimenēm, gan mediātoriem, gan arī paši sev. Visi kopā mēs varam palīdzēt radīt ģimenei to vidi, kurā ir vieta cieņpilnām attiecībām, tādai savstarpējai saziņai, kuru raksturo savstarpēji uzticēšanās, ieklausīšanās, sadzirdēšana, un pats galvenais, mēs šādā veidā palīdzam radīt drošu vidi, emocionāli drošu vidi, arī fiziski drošu vidi, kurā augt mūsu bērniem.